mūsu valsts budžeta projekts ar lielākajiem izdevumiem, kādi līdz šim bijuši Latvijas vēsturē, ir gan pieņemts valdībā, gan nodots izskatīšanai Eiropas komisijā. Un šodien finanšu ministrs Arvils Ašradins tradicionālo budžeta projektu nogādās vērtēšanai saimā. Veselības nozarei šajā gadā plānotais finansējums ir 1,6 miljardi eiro. Šogad prioritārajiem pasākumiem jeb nozarei papildus ir plānoti 85,8 miljonu eiro. Šorīt sarunā esam aicinājuši veselības ministri Līgu Meņģelsoni. Labrīt. Labrīt. Jā, brīdī, kad portfēles tiek nogādāts saimā, priekšvakarā iepriekšējās dienās parādās dažādi virsrakstīja ziņās, nu, piemēram, māsu asociācija izskatās, ka virzāmies uz maksas veselības aprūpas pakalpojumu sniegšanu. Latvijas onkologu un ķīmijterapeitu asociācija saka, ka nepietiekamā veselības aprūpas finansējuma dēļ pacienti var nesņemt adekvātu pretvēža terapiju. Un Medicīnas arodbiedrība kopā ar Latvijas ārstu biedrības ir pārliecināts par valdības sagatavotā valsts budžeta projekta negatīvo ietekmi uz veselības aprūpas kvalitāti. Dzirdot šādus ziņas no šīm organizācijām, nu, kāda ir jūsu pārliecība, kādā virzienā šogad izdosies virzīt veselības aprūpes sakārtošanu, uzlabošanu? Jā, nu, pirmā kārtām tam var piekrist, un es vēl pievienot arī ģimenes ārstu prasības attiecībā par gan par šo trešo darbinieku praksēs, gan par aizvietošanas maksu. Šeit es varu pievienot arī lielo slimnīcu problemātisko jautājumu par tarifiem, kas nav indeksēti, un tieši tas būtu jautājums par saimniecisko sadaļu, kas ir tāpat ēdināšana vai energoresursu sadārdzinājuma jautājums. Tas pats arī šeit pievienotu pie reģionālām slimnīcām, kur līdzīgi tieši šie saimnieciskie jautājumi ir ar kārtu lielāki nekā tie bija pagājušajā gadā. Līdz ar to es teiktu, faktiski visos spektros mēs varam redzēt ļoti daudzas nu, tādus sāpju punktus. Tieši tāpēc no vienas puses mēs sakām, ka jā, mums ir 1,6 miljārdi pamatbudžets, un šī gada budžetā jaunā nauda, papildus nauda ir 85,6 miljoni. Tad, protams, ka tas nesedz visas prasības un nesedz visus vajadzības, jo atceramies pagājušā gada vidū valdībā pieņēma veselības pamatnostādnes, kuras saka par veselības budžeta finansējumu, kas ir 306 miljoni, kas būtu tā vajadzība. Bet, protams, šobrīd, kā jau vienmēr, jebkurā sistēmā mums ir jāskatās realitāte un ko mēs varam izdarīt šajā situācijā, domājot par rītdienu. Bet, nu, cik tad pietrūkst īsti, lai tiešām 1,6 miljārdi tā ir liela summa, bet nepietiekama, cik pietrūkst, lai pietiktu tādā vēlmju pasaulē, ja vēlēšanās piepildītos? Sākumā mēs pirmās budžeta sarunās mūsu veselības ministrijas aprēķins, kas būtu, teiksim, tāds, lai šis te pietiekamības vismaz virzītos pietiekamību, tie bija 200 miljoni. Savukārt attiecībā 200 miljoni papildus. Jā, tas būtu papildus, kas tiešām tas būtu gan tarifu izlīdzināšanai un indeksēšanai, gan atalgojumam un, protams, arī pakalpojumu pieejamībai. Šobrīd šīs prioritātes ir sadalītas sekojoši, ka, protams, onkoloģija mums šobrīd mēs esam vienojušies, ka tā ir prioritāte, un arī mediķu atalgojuma palielinājums ir prioritāte. Un šeit es teiktu tā, ka, protams, ka mēs nevarējām visās grupās šo palielinājumu veikt, kā tas būtu vēlams. Tajā pašā laikā mēs vienojāmies arī ar partneriem un arodbiedrību, ka šis pamata algas palielinājums ir tieši tajās grupās, kuras šobrīd saņem vismazāk. Tātad tas ir māsu palīgs, un tur būs palielinājums par 16,11%, tās būs māsas 11% palielinājums, un tad ārsti plus 6,11%. Jūs pieminējāt onkoloģiju, šodien arī Onko Alliance dosies uz Saeimu un iesniegs savu sagatavoto vēža budžetu, onkoloģijas budžetu, kas būtu nepieciešams, lai tiešām nodrošinātu visiem palīdzību, bet no nozares izskan bažas par to, ka nav pietiekami daudz finansējuma, nav pietiekami daudz naudas, lai pacienti saņemtu adekvātu pretvēža terapiju. Vai tiešām šogad var būt tāda situācija, ka cilvēkam ir vēzis, viņi nesaņems tās zāles, kas viņiem ir vajadzīgas?
Tieši par onkoloģijas sadaļu un šie 30 miljoni ir sadalīti gan tam, lai veicinātu ātrāku un precīzi un labāku diagnostiku, bet, protams, arī visu esošo terapiju turpināšanai, tātad kompensējamo zāļu sadaļā nav nekas samazināts, tieši otrādi ir palielināts. Protams, vienmēr ir jautājumi, vai tieši šis vai cits preparāts, bet kopā tieši ar Onko Alliansi to mēs arī gan esam runājuši, gan arī turpināsim runāt. Bet vai tas nozīmē, ka, nu, ja runājam piemēram par inovatīviem medikamentiem, tie gan varētu neienākt Latvijā? Nē, mēs runājam tieši par inovatīviem preparātiem un tieši par to, lai tieši onkoloģijā par to palielinātu un, protams, turpināt esošās terapijas. Jūs minējāt arī šo situāciju ar lielajām slimnīcām. Mūsu valstī lielo slimnīcu asociācija ir vērsusies ar vēstuli gan pie jums, gan arī pie finanšu ministra, vēršot uzmanību uz iespējamām problēmām pakalpojumu finansēšanas samaksas kārtībā. Nu, piemēram, Sadiņu slimnīcā Rinalds Muciņš mums apstiprināja, ka no NVD puses iezīmētās apjoma būtu par mazāk par 15 miljoniem, un tur norādīts uz divām problēmām. Ja nebūs risinājumi, tad būs jākāpj pacientu līdzmaksājuma apmērs un otrs konkrētu pakalpojumu izslēgšanu no valsts apmaksātā pakalpojuma groza. Šie scenāriji vai ir reāli un par kādiem iespējamiem pakalpojumu izslēgšaniem no valsts apmaksājuma groza vispār tiek runāts? Jā, šobrīd tieši mēs ar lielajām slimnīcām, jāpiebilst gan ar lielajām slimnīcām, gan ar reģionālām slimnīcām, kas ir pašvaldību īpašumā esošās slimnīcas, mēs runājam tieši par šī tarifa pamatā, jo par U sadaļu, kas ir saistīta tieši ar šiem saimnieciskajiem izdevumiem, kas ļoti, varētu teikt tā, sit pa slimnīcu budžetiem. Līdz ar to tas ir tas svarīgākais. Un, protams, mēs pārēķinām arī tarifus sākot ar gultas dienu stacionārā, kas ir pats dārgākais par izskatām visu, kā saka, līdz pat pēdējai kapējai attiecībā par uzņemšanas sadaļu. Bet šeit es teiktu tā, ka tā ir slimnīcu vadību arī nu, pamat uzdevums nodrošināt pamat pakalpojumus. Un tad savukārt šie saimnieciskie jautājumi, tos, protams, mēs kopā ar Veselības ministrijas speciālistiem kopā domājam, kādā veidā varētu risināt. Un šeit tiešām gan energo sadaļa, gan inflācijas, gan arī īpaši jau šobrīd slimnīcām milzīgas galvasāpes rada tieši tarifs, kas ir saistīts ar ēdināšanas apmaksas, kas ir trīsreiz ēdināšana katrā slimnīcā. Nu, ja šis tarifs šobrīd ir ieplānots, kā tas bija iepriekš, 3 eiro dienā, tad, protams, ko par to var vispār, kādu ēdienu var piedāvāt slimnīcā. Tas ir pilnīgi skaidrs. Tāpat arī medikamentu sadaļā šobrīd uz slimnīcām uz vienu pacientu ir eiro 70 medikamenti. Bet mēs zinām, kāda inflācija ir bijusi pa šo laiku, pa šo pēdējā gada vai pusgada laiku, un to nosakt nevar. Līdz ar to tie ir risinājumi, kas ir saimnieciski un kas ir jādara šobrīd tuvākajā laikā. Bet tas nevar būt saistīts ar to, ka slimnīca slēgs pakalpojumus. Tas droši vien tad man ir jautājums slimnīcu vadībai, kā viņi ir šo visu iedomājušies un plānojuši. Jums šī pozīcija vēl šobrīd nav skaidra no slimnīcu vadību puses, ja? Kā varētu būt iespējams kādu pakalpojumu slēgšanu? Šajā gadījumā mums ir pamat uzdevumi, ko mēs prasām, ko mēs kā sabiedrība un arī kā ministrija mēs gaidām no slimnīcas. Un, protams, mēs saprotam un dzirdam un rēķinām līdzi visu šīs saimnieciskos inflācijas radītos jautājumus. Un tur, protams, mēs ar Finanšu ministriju noteikti iesim uz sarunām par to, kā to risināt. Tas būtu kāds vienreizējs risinājums vai savādāk. Bet tie ir risināmi jautājumi. Biedēt ar to, kad mēs nedarīsim teiksim, konkrētas lietas, vadības uzdevums ir šīs lietas risināt. Jā, nu, vakar premjers bija šeit pie mums uz interviju un runājot par slimnīcām, viņš uzsvēra, ka ir nepieciešams sakārtot arī slimnīcu tīklu, ka nedrīkst būt tā, ka nauda nonāk slimnīcā, bet nenonāk līdz pacientam vai nenonāk līdz darbiniekam. Taisnības labi, gan jāteica, ka viņš arī pirms 4 gadiem to ir teicis, bet nocīm redzot, šī problēma ir tāda, kas gada no gada tiek nodota tālāk un tālāk. Kāda ir jūsu plāna vai jums vispār ir jau arī kāda vīzija un redzējums par šīs slimnīcas tīkla kārtošanu? Jā, noteikti šis process ir svarīgs un viņš ir vienkārši jāpabeidz, tas ir punkts viens, bet punkts divi ir tas, ka, protams, mēs esam arī paralēli visiem budžeta procesiem, arī tas, ko mēs sakam par digitalizāciju un par katru procesu digitālu un attiecīgi arī
tās iespējas, kas mums dos, ja mēs daudzas lietas redzam online, tā varētu teikt, ja nevis ar kādu lielu nobīdi. Bet šie procesi šobrīd notiek, bet es teiktu tā, no sākuma jāsakārto procesu, un tad ir jādigitalizē procesu. Pretējā gadījumā tad tas būs šizofrēnijas. Es pieļauju, ka šobrīd ne visiem skatītājiem kļuva skaidrs tas, ko jūs pateicāt. Ko jūs domājat ar šo digitalizāciju, ar šo procesu uzraudzību, un ko tad tas dos man kā potenciālam pacientam? Tas vairāk ir saistīts, protams, ar tieši to, kā mēs redzam visus procesus, kā tas notiek, vai tas ir saistīts ar to, ka slimnīcas ir sasaistīts vienotā tīklā vai nav, tā ka šis process šobrīd notiek. Vai tas ir saistīts ar arī finanšu uzraudzību, finanšu izlietojumu kontroli? Protams, arī. Vai šobrīd ir arī kādas šaubas par to, kā finansējums tiek izlietots? Par to man šaubu nav, bet katrā gadījumā, lai mēs varētu precīzi pieņemt lēmumus ļoti sarežģītos brīžos, tad, protams, tas tikai un vienīgi būtu normāli un mūsdienīgi, ja tas tā būtu. Būtisks jautājums, protams, arī ir mediķu, ārstu palīgu, māsu atalgojums. Tas arī ir jautājums, kā noturēt esošo personālu nozarē un kā piesaistīt, protams, jaunu. Kā šobrīd rit atalgojumu jautājumu? Kontekstā, teiksim, sadarbība ar arodbiedri, pie kāda rezultāta šobrīd ir nonākts un par ko vēl tiek tā aktīvi diskutēts tieši atalgojuma jautājumā? Jā, protams, šeit ir tās divas puses. No vienas puses mums ir ārkārtīgi liels cilvēku resursu trūkums nozarē. Tajā pašā laikā, protams, mēs arī saprotam, ka mēs vēlamies, lai personāls, kas mums ir un ir pieejams, lai viņš būtu arī nepārstrādājies, neizdedis un attiecīgi arī cilvēcīgi arī un pareizi gan atalgots, gan arī viņi paši saprot, kādā veidā tas tiek darīts. Līdz ar to tas atkal ir pamatā ir slimnīcu vadību jautājums, kā tiek plānots, kādā veidā ir pamatalga un pamat uzdevumi un šīs te piemaksas, kas jau saistītas ir ar tarifiem un ar konkrētām manipulācijām. Austrum slimnīcas un onkoloģijas centra konflikts. Devāt mēnesi, lai tiktu galā ar šo konfliktu, lai atrastu risinājumu. Kā reiz tagad aprit mēnesis? Ir kādas ziņas? Jā, kopš šī mēneša termiņa ir pagājuši ļoti daudz intensīvas procesi un šobrīd dakteris Višņakovs ir pilnā mērā pārņēmis šo visu procesu ar šo uzdevumu atrisināt gan tās lietas, kas ir saistītas, tur ir divas lietas, gan dialogs, gan arī, protams, iesaiste, pašu darbinieku iesaiste tajā, kāds būs šī gada laikā gan pārcelšanās, kamēr notiek remonts, gan arī, protams, pati darba organizācija. Bet katra sapulce notiek ar protokoliem, tā ka es domāju, ka viss ir iesaistīti un visiem ir iespēja to tajā piedalīties. Sarunas noslēgumā, bet es lūkšu pavisam īsi, bet tomēr kāds būs šis gads cilvēkiem, kuriem būs veselības problēmas? Būs ilgāk jāgaida pie ārsta un uz izmeklējumiem? Vai zāles būs pieejamas laicīgi, kad ir nepieciešamas? Kādi jūs to redzat? Gads būs izaicinoši pilns, bet tajā pašā laikā, protams, kad mēs pie katra procesa šobrīd strādā, tajā pašā laikā tās lietas, kas ir uzlabojamas, ir noteikti gan zāļu piegādes, kā jau lai jebkuras gan antibiotiķi, gan, gan nesteroīdi būtu pieejami, gan, protams, arī pakalpojumi, bet ir saprotams, ka kvota, tas nozīmē,